Labdien, draugi! Aizskaitīsim kopā līdz 10 par grūtniecēm un jaunajiem vecākiem darbā. 1. Topošos un jaunos vecākus pret diskrimināciju aizsargā darba likums. 2. Likumā ir paredzēts grūtniecības, pēcdzemdību un bērna kopšanas atvaļinājums. 3. Tētim pienākas 10 darba dienu atvaļinājums, kas jāizņem pirmā pusgada laikā. 4. Bet, ja ģimene tā nolemj, pusotru gadu garajā atvaļinājumā var doties arī tētis. 5. Visu šo atvaļinājumu laikā darbinieku nedrīkst atlaist. 6. Arī darbinieku skaita samazināšanas gadījumā jaunajiem vecākiem ir priekšrocības. Uz 7 uzsvēršu, ka grūtniecei un māmiņai jānodrošina nekaitīgi darba apstākļi. 8. Ja tas nav iespējams, jāpārceļ darbiniece citā vietā vai jāpiešķir papildu atvaļinājums. 9. Gan grūtniece, gan jebkurš no vecākiem var ņemt īsu pārtraukumu, lai dotos pie ārsta. 10. Jā, vecākiem pienākas papildu atvaļinājums līdz pat 3 dienām gadā. Lūk, cik vienkārši, kad visu saliek pa punktiem. Un atceramies, labs darbs, kas drošs darbs. Uz redzēšanos!